Godātais prezidents Atlera kungs, deputātes un deputāti, jūsu ekscelences, godātais Sprūda kungs, Kužnieka kungs, dāmas un kungi. Laipni jūs lūdzu šeit mūsu parlamenta ēkā, lai kopā piedalītos ikgadējās Baltijas ES sarunās. 2019. Gads ir jau 15. Latvijas dalības gads Eiropas Savienībā. Dažkārt ir sajūta, ka tas bija pavisam nesen, vēl tikai vakar. Tad mēs vēl sevi dēvējām par jauno dalību valsti. Eiropas Savienība ir politisko pārmaiņu priekšakarā. Tāpat kā citviet Eiropā, Latvijā aktīvi norit Eiropas priekšvēlēšanu kampaņa. Vēlāk rudenī veidosim nākamo Eiropas izpildvaru Eiropas komisiju. Mēs rūpīgi sekojam tam, kā noris Brexit process. Ja, pat ja mēs labprāt izvairītos no šīm izmaiņām, tās tomēr ir neizbēgamas gan Eiropai, gan pasaulē. Eiropas viens no lielākajiem un ietekmīgākajiem partneriem pamet savienību. Tas nenozīmē, ka mūsu kopējās vērtības un intereses izjudīs. Eiropas Savienība un Lielbritānija un to attiecības ir ar milzīgu ģeostrateģisko nozīmi. Neatkarīgi no tā, kā beigsies pārunas, partnerība, cieša partnerība starp Eiropas Savienību un Lielbritāniju ir ļoti augsta prioritāšu sarakstā abām pusēm. Galvenās interešu jomas, kā piemēram stabilitāte iedzīvotājiem, miers un drošība Eiropā, kā arī appusē izdevīgas tirdzniecības attiecības, saskan abām pusēm. Ņemot vērā, ka līdzīgi domājošu valsts pamata Eiropas Savienību, cieši dialogs Ziemeļvalstu un Baltijas valstu, kā arī jaunās Hanzas formātā, kļūst aizvien svarīgāks. Tomēr Brexita gaitā mēs esam iegūši arī mācību, ka dodoties uz vēlēšanām, nepietiek tikai ar nē, nevēlos vai balsošu pret. Diemžēl ir bažas, ka nākamajās Eiropas parlamenta vēlēšanās maijā varētu pieaugt populistiskās balsis visā Eiropā. Ņemot vērā šodienas izaicinājumus pasaulē, mēs, eiropieši, to nevaram atļauties. Par to jādomā arī Latvijā. Mūsu Ziemeļvalstu un Baltijas valstu reģionu raksturo spēcīga nacionālo parlamentu balss Eiropas Savienības jautājumos. Līdzīgi kā Somijas, Zviedrijas parlamentos, Saimes Eiropas lietas komisijai ir ļoti svarīga loma. Latvijas nacionālo pozīciju izstrādāšanā Eiropas Savienības jautājumos. Tam tā ir jābūt. Jāteic, ka dažkārt mums ir sajūta, ka Brisele mūsu regulē pārāk daudz. Protams, mums ir jāpaļaujas uz pašu spēkiem. Tomēr ir lietas, kuras bez starptautiskiem, eiropeiskiem centieniem nepaveik. Mūsu uzņēmēji darbojas Eiropas Savienības vienotajā tirgū. Mēs sargājam Eiropas Savienības ārējo robežu. Kopumā pasaules mērogā mēs esam spēcīgāki ar vienotu balsi pārstāvot visu Eiropu. Kad runājam par konkrētiem darbiem dažādās Eiropas Savienības politika jomās, tad arī ir liederīgi izvērtēt, ko mums ir vienkāršāk izdarīt pašiem Latvijā un kur reāls rezultāts ir panākums ar kopīgiem Eiropas centieniem. Piemēram, šobrīd Latvija aktīvi strādā pie valsts finanšu sektora sakārtošanas. Ir uzsākta nesaudzīga cīņa pret naudas atmazgāšanu, kā arī pret starptautiskā terorisma finansēšanu. Tagad vēlētos pāris vārdos parunāt par drošību un aizsardzību. Pašreizējā drošības vide ir tāda, kurā Eiropas Savienībai ir jāiesaistās vairāk. Tas nozīmē, ka Eiropas Savienības sadarbība ir jābūt ciešākai un koordinētākai un jākoncentrējas uz aizsardzības kapacitātēm. Mūsu pozīcija ir skaidra. NATO vēl aizvien ir viens no galvenajiem pīlāriem Eiropas drošībā, kā tas ir bijis jau 70 gadus. Efektīvāka un spējīgāka Eiropas Savienība labāk spējas tikt galā ar dažādiem jauniem draudiem un krīzēm, kas var notikt gan Eiropas Savienībā, gan ārpus tās.
Cieša koordinācija un sadarbība ar NATO ir galvenais aspekts, kas nodrošinās izdošanos. Dargie draugi, Eiropas Savienība ir vērtību savienība. Tā balstās uz spēcīgu demokrātisko vērtību izpratni un stingru likumu varu. Demokrātiskām vērtībām ir jābūt tam pamatu pamatam, uz kuru balstāmies strādājot parlamentā. Vēl vairāk mums, politiķiem, ir jāspēj ikdienā ar saviem darbiem vairot demokrātisko vērtību izpratni sabiedrībā. Novēlu jums šodien vērtīgu diskusiju par to, kas mums jādara Eiropas labā, lai kopā gūtu panākumus. Paldies!